Rīgas domes jaunās koalīcijas izveides sarunas joprojām ir gausas, tāpēc četru partiju tikšanās šodien atzina politiķi, lai tās pātrinātu tapis sadarbības memorandums par būtiskākajiem veicamajiem darbiem. Lai ātrāk atrastu kompromisu, jaunā vienotība Nacionālā apvienība un Kods Rīgai aicina par progresīvos parakstīt kopīgu sadarbības memorandu un vienoties par koalīcijas veidošanas principiem un būtiskākajiem darbiem Rīgai, piemēram, stiprināt Rīgas latvisko identitāti, Eiropas Savienības fondu līdzekļus ieguldīt Rīgas ielu un ceļu infrastruktūrā. Noslēgt memorandu par to, ka mēs vispār vēlamies kopā rast risinājumus un kopā strādāt, nevis iet varbūt uz ārkārtas vēlēšanām vai kādiem citiem scenārijiem. Par progresīvie vēl nesteidz piekrist memoranda parakstīšanai, jo vispirms ar to jāiepazīstas deputātiem un arī viņu pārstāvētajām partijām. Mēs dosimies lasīt, droši vien, ka būs no mūsu puses arī kaut kādu papildinājumu, kas tikai normāli, un virzīsimies, lai memorandu parakstītu. Tas ir tāds draudzības memorands, cik es saprotu, tas jau nav koalīcijas līgums jauns. Līdz to tāds vēl viens draudzības apliecinājums. Kāda varētu būt nākamā koalīcija? Skaidrības nav un arī politiķi neslēpj, ka to savstarpējās attiecības nav tās labākās. Valda ne tikai savstarpēja neusticēšanās, bet arī domstarpības par domas tālāko darbu.